Jau brāt. Nu, zvērādas. Jā. Nu, zvērādas. Jūs neko neesiet rapēduši. Jā. Nē. Nu, čo. Nu, čo, draudziņa. Jūs saka, negribam neko. Nu, čo, draudziņa. Jā. Kā te viet? Neesi no salis. Tas tik tā pašas pats. Bet jums vairs es negribās. Depresija. Ko? Apetītes trūkums. Kā jums tiet, ko? Nekur jau nevar aiziet, jā? Nenāks. Nāk, nāk, lielais ravenis. Ko viņas gribat? Visi nāk trīs rindiņā. Jau mazais. Feini. Jau mazais. Trīs visi atnāc. Mamma arī, jā. Jā, mamma. Ļoti skaisti tu tā izskatiet. Ļoti. Aksi, ne? Kur mamma reksē, tur nav, bet taisno viņu izgāju. Kas zaļumus grib? Skuiņu. Kur tu tā dabūs, vai ne? Skuiņu grib. Kur tu tā dabūs? Feinu, vai ne? Visi mēs izvērēt skuiņu. Tak beidzot. Beidzot kaut ko atnest citu. Jā. Cik var ēst, vai nevienādi? Citos bokās. Feini. Pasties kā patīk. Tu nenāks man pēc kuiņas? Kustinumu? Ei, mamma. Mamma, ņem kuiņu. Če. Nu, va. Pirmais trauks izēsts. Turpinām. O? Mamma. O? Visi rindā stāties. Burkans. Kāpēc tu mamājies? Ko? Lamājās un spļaudās. Ko? Šitā garšīgāk? Mamma. Tavai mutei arī tiks. Uj, nevar dabūt. Garšīgāk. Ko tu man mēli rādi? Jā, tā ir grib. Jā. Gribi, vai ne? Es jau parādītu viņu. Ka viņš grib. Nu, jums tad siltāk ir, ka lietas nolīs un nav sniega? Vai nav siltāk? Ko? Kā iet manai plašai saimē? Oi.
Ko tas mazais tā runā? Nu, cita valoda? Ko? Kam te cita valoda? Kad grib salātiņu? Tu tāds mierīgs. Nu? Salātlapiņu? Mamā? Ai! Mamā! Maize! Svaiga! Oh! Salāti un maizes pirst. Tu tāds mierīgs un gudrs palicis. Ēdīs un ēdīs. Būsiet bagāti, ēdīsiet kāpostu. Kas tu tā pa jocīgu valodu? Mana zina, ko viņa grib. Mama grib maisīti. Un mama grib apeliņu. Mama grib apeliņu. Tā ir labāk apetīt. Draugi, mūzika jums konceptiņš. Viss nerede. Es mazais tik palūrē. Tik laba mūzika. Koncerts alibinieki, nākat jums koncertiņš. Re, kā ierodās, šitiem gan patīk, re. Tu dejo slams, muts kustiņ. Aitiņš atrunāts, re. Jā, jau pārtais. Vai tieniņās, nu kur te tu aktrise būtu, vai? Ir aktrises, trīs aktrises. Jā. Jā. Patika jums mūzika, ko? Patika jums koncertiņš, būs ēšana, būs. Būs, būs. Pāriesim pēšanas jautājumu. Sveika, sveika, sveika! Sveika, sveika, sveika! Nu, pagaidi, pagaidi, tev arī būs nemaizīti. Pasēdīs kāpustu!
negaidītu prieki. Oj, nevarēju jums tā. Šitā jūs te visi mani počas manas. Lāma saka, ko mēs te iznācām pagaidīt. Es esmu pilnā mām, reku, viņš stāvā, ko tāpēc es esmu. Oj, ko tēdīs, maizi, ko tēdīs? Te nav līdz žogs. Ko? Te nav dobūtē. Jā. Nu, tu. Lai. Mēs arī iedošu. Jo. Mēs arī jādriktīgi, jo. Jo. Kapustu. Jo. Ei, ko? Jo. Kāpostiņu pagrauzīs. Kā viņš lidojot skrēja, vai ne? Vietie tēdīs mums vajag. Maizi arī. Maizi kāda grib. Maizīti kāda grib. Maizīti kāda grib. Ai, jū. Gribu maizīti. Maizīti. Viņas bija priecīgi. Tu kāpostu gribi labāk, jā? Paziņas! Tas mazais pārpārkā zīmā. Tu. Nu! Tu. Maizi griba. Rādu šito maisu griba. Paskaties, kā izrāva. Jā! Citie maizi mīlētāji. Jā, tā man būs jāiedod. Te kā tā skrien lejāk, citā maiz gribās tikai. Tā kā ietim pie tām. Uli. Jā. Es tev nesu. Kā pats būs? Nu, kas tu tāds? Maizīt. Kas tu tāds? Jā. A jūs nenāks? Ev. Oj. Jēdēt. Kā putniņiem. Jā. Kā putnē dabūši. Ņem. O, kā maizi gribēja citie. Oj, kā pļaška dabūt. Tu aktris izmirdīs to kaklu. Aktris kaklu izmirdīs. Tā jau vairs nav. Maizītis viens gabalīts. Nu, sadalīšu to gabalīts trīs daļām. Pasties šitām vajadzēja vairāk maizi. Nu, ņem. Nu. Ai, kāpūts man tikai palicis. Ņems vai neņems? Ko? Kā jūs gaidījāt arī? Kā jūs gaidījāt manis draudzīs? Kā jūs gaidījāt, ko? Jā. Ņem, tā ir kāpūts. Ņemīgs kāpūts. Apetīti. Draudzamies. Šitās gan reaģē bišķi. Izskrēja, kā muzika dzirdē. Arī mana balss. Tas gadziņas viss šausmīgi gribēja. Mājas.